Sveiki, mani sauc Emanuels Lampā, un jūs skatāties Drag Kingu vēstures īskursu. Šīs būs 5 sērijas par drag kingiem. Šī te pirmā būs ievads, pāris termini un arī interviju ar Danu, kurš ir transpersona. Otrajā sērijā es jūs iepazīstināšu ar dāmām, kas spēlēja īsbikšu lomas, kas bija pats sākums drag kingiem. Tas bija 16. un 19. gadsimts. Trešā sērija būs par to, kā jau sāk parādīties mūsdienu drag kingi. Tad 4. sērijā pastāstīšu par 21. gadsimta drag kingiem, kas ir arī mani varoņi un mani elki. Un pašās beigās, noslēgumā 5. sērija, protams, stāstīsim par sevi, par Latvijas drag kingu kolektīvu, par tiem, kas veido šīs te sērijas. Mēs vēlamies veidot iekļaujošāku sabiedrību, palielinot mūsu LGBT kopienas redzamību, tāpat veidot drošu platformu performanču izpausmēm, kā arī vietu sarunai ar sabiedrību. Latvijas drag kingu kolektīvs tika izveidots 2019. gada decembrī, uzreiz pēc ļoti sekmīgā Latvijas drag kingu festivāla, kas notika Kaņepes kultūras centrā. Drag performance demonstrē, ka individam nav obligāti jāpieder kādai no 2 vispār pieņemtajām dzimumu kategorijām. Un savukārt drag kingu performance demonstrē, ka vīrišķība un vīrietība nav kaut kas tāds, kas ekskluzīvi pieder tikai vīriešu dzimumam. Kas ir drag? Šim vārdam latviešu valodā, protams, nav tulkojuma, tāpēc es izmantošu anglisko vārdu drag. Džūdits Butlers grāmatā Dzimtas nemieras tulkojumā par drag rakstīts tā. Drag ir cita dzimuma dzimtes tēlošana, pārģēbjoties citam dzimumam dzimtei raksturīgās drēbēs. Es vēl gribētu piebilst, ka tā noteikti ir arī iemiesošanās, atveidošana. Drag kingi pārsvarā ir LGBT kopienas pārstāvi, bet ne tikai. Drag kings var būt jebkurš, kurš vēlas izpētīt savu maskulinitāti. Sievietes, kas iemieso vīriešus, ir bijušas klātesošas sabiedrībā jau vairākus simtus gadu. Savukārt, skatoties 90. gadu drag kingu performances, ir novērojama mizogīnija un seksisms. Piemēram, svilpieni pakaļ dāmām, vulgāri žesti, savas potences izrādīšana. Šādi var redzēt, ka arī vīrišķība ir performatīva. Savukārt, no feministiskā skatu punkta, vīrietības un vīrišķības performance nozīmē sevis atbrīvošanu no sievišķības performances. Drag king loma paver iespēju transformēties arī ikdienas dzīvē, sev un savam drag tēlam saplūstot vienā. Spilgts piemērs no manas dzīves. Biju pakaļ velospēdam uz velospēdu darbnīcu, bet tas nebija labi sataisīts. Tad mans drag tēls pārņēma sarunu un rezultātā puiši sataisīja velospēdu bez papildus samaksas. Skaidrs ir viens, drag ir brīnišķīga iespēja izpētīt sevi un savu maskulinitāti. Viena lieta, ko mēs drag kingi bieži dzirdam, ir, bet ja jūs gribat būt vīrieši, bet tad esiet vīrieši. Lai šo atšķirību skaidrotu, drag kings un būšana īstam vīrietim, esmu uzaicinājis trans puisi, aktīvistu Danu Avangardu. Skatāmies! Dan, lūdzu iepazīstini ar sevi. Kas tu esi? Čau, esmu Dana Avangarda, esmu trans revolucionārs cīnītājs. Man ir YouTube kanāls, kurā es ļoti skaļi un publiski runāju par to, kā ir būt trans. Principā es esmu aktīvists, LGBT aktīvists un tieši tādā šaurākā nišā par trans jautājumiem. Un tad trans, varbūt pastāst sīkāk, kas tas tieši ir? Transpersonas ir cilvēki, kuru izvēlētā identitāte neatbilst ar to dzimumu, kuru viņiem iedeva dzimšanas brīdī. Būt trans ir, teiksim, interesanti. Ir tādi momenti, kad ir riktīgi smagi, jo tu paskaties uz spogulī un tad gribas bišķi nomirt iekšēji, jo tev galīgi nepatīk tas, ko tu redzi. Un tas saucas dzimuma disforija. Tā kā visam ir labā un sliktā puse.
tad disforijai pretējais ir eiforija, un tā ir dzimuma eiforija. Tas nozīmē, ka tu paskaties spogulī un tā kā, Jēzus Marija, superīgs hot čalis, hotīgākais čalis vispār ciemā. Jā, ir interesanti dzīvot tajā tādā, es negribētu teikt cīņā, jo negribas dramatizēt, bet, teiksim, tādā ceļojumā, ka vienā momentā tu esi disforijā, otrā tu esi eiforijā, un tā ir interesanti. Kādas, tavuprāt, ir atšķirības starp transpersonām vīriešiem un drag kingiem? Drag king, tā ir performance, tas ir šovs. Cilvēks tajā visu to savu ārieni un visu to, ko cilvēks grib performēt, tas viss ir maksimālajā līmenī. Tā kā jo mums vajag šovu, mums patīk šovs. Tātad drag kingi ir performance. Bet transpersona tā ir vienkārši dzīve, tas ir cilvēks. Tā kā tev būtība? Tā ir mana būtība un tā ir mana esence. Mana ikdiena un mana dvēsele nav performance. Un tas ir jāsaprot, šī galvenā lieta, ka drag kingi ir performance, bet es kā trans, es esmu vienkārši tas pats cilvēks. Tikai tā sanāca, ka piedzimu citā ķermenī. Kāds ir tavs viedoklis par tiem trans vīriešiem, kas ir arī drag kingi? Viņi tā kā apvieno tās lietas. Mans viedoklis ir 100% jūbu. Vispār pa dzīvi ir cilvēkiem jāsaprot, ka vajag beigt nosodīt. Vajag beigt nosodīt un ļaut cilvēkiem darīt viņu lietu. Ja viņi grib performēt, to mums vajag arī ļaut, neatkarīgi no tā, kas ir cilvēks kā tāds. Un labā lieta ir arī tāda, ka dažiem transčaļiem un transsievietēm arī tieši šī draga kultūra palīdz saprast savu identitāti. Es atbalstu un man ļoti patīk šī ideja. Un vairāk vajadzētu ļaut cilvēkiem nodarboties ar to, ko viņi grib tiešām. Jā, es arī veicot izpēti lasīju, ka ir vairāki drag kingi, kuri tieši tā, viņi ir sākumā izmēģinājuši drag un sapratuši, šitā lietiņa man der, šitā lietiņa man neder, un tad viņi ir tā kā iznākuši vēlāk no skāpja ar savu transidentitāti. Mums katram vajag atrast sevi, un ja cilvēki atrast sevi darot šo hobiju drag, tikai to labāko un tikai veiksmi. Labi, paldies tev, viss bija, man liekas, ļoti skaidri. Paldies, ka uzaicināji. Paldies, ka skatījāties! Mani sauc Emanuels Lampā, un es jūs aicinu pievienoties drīz YouTube 2. sērijā, kuras stāstīšu par drag kingu pašiem pirmsākumiem. Atā!